Čijā visiem, nu ko esam dabūjuši no T-shirt store special pagatavotās maikas priekš Gustavo liela koncerta, kurš šodien notiek arēnā Rīga. Man liekas, maikas ir izdevušās vienkārši kolosāli. Nu ko dodamies? Special paldies T-shirt store. Turpinājums sekos, laižam. Hejā visiem, nu ko? Pagaidām ietram maltīti pirms Gustavo koncerta. Lai ir enerģija, lai var padējot, lai var iztrakoties. Normāli nodot pa uguņiem. Normāli noraut skatu vai jumtu ar visām naglām. Čebureks, tas ir pats labākais. Ja jums ir izsalkums, ēdiet čebureku. Tīpaši pirms koncertiem lielajiem. Un neaizmirstam par dzērienu. Sveiki visiem, esam ieradušies uz Gustavo lielu koncertu, kurš notiek arēnā Rīga, mums aiz muguras. Tas ir liels notikums vispār Latvijā, Latvijas hip-hop kultūrā. Gustavo ir atgriezies pēc 10 vai 13 gadu pauzes. Es esmu sajūsmā, mans draugs arī ir sajūsmā. Jau visiem, šodien atrodamies pie arēnas Rīga, Gustavo koncerts, bet vienīgais. Pagaidām Latvijā vairāk nebūs. Karoči, esam vienkārši fantastiski priecīgi pa visu šito notikumu, kas notiksies. Tas būs vienkārši bombaisnīgs.